Esam sasnieguši galamērķi. Tilta nav vēl? Tilta vēl nav. Viss tās, kurī nebūs. Arī varētu būt, ka viņš tur tāpēc būtu. Kaut gan. Nu, bet tur vienkārši piestāda to. Bija sākotnēji mums ideja vienkārši ieskrieties šeit. Varbūt varu operātors mums parādīt. Ieskrieties un mēģināt lidot pāri. No šīs domas atteicāmies diezgan ārti. Tagad mēs vilksim ar kuģīt. Nā, nav pārliecības, jo tā ir, visla, ir gan visla, jā. Tas ir diezgan droši, ne? Jā, jā. Galvenais, ka pa brīvu. Galvenais, ka pilnīgi pa brīvu. Šajā valstī, principā, nekas nav pa brīvu. Bet, nu? 5:15 līdz 9:00 mēs tev brīvo cīgu varam kuģot. Līdz 9:00 mums ir laiks, un mēs varam kuģot tur papakaļ te pa brīvu. Mums tagad, principā, ir doma aizbraukt un galā apgriezties un grapināt atpakaļ. Bet, nu, īstenā, pirmais šoks bija dramatisks. Ieraugu sardzes būdu, domāju, armijas teritoriju. Skatos lecienu. Ar cīgu. Ar cīgu, pārši un viss kārtība. Mūsu lielā upe Visla. Jā. Vienīgais stress, kas man ir, kāpēc tā grāma klāpšana plēva tur karājās. Varbūt arī var parādīt tautai. Ideāli. Es tās kaut kādus neizmantoju. Seši zloti. Arī šeit nekas nav pabrīvi. Atroti maku, puisi. Točni. Kāpēc es atdevu visu tās kapēkas tur tam gailim? Es vairš. Guņa pasta būtu teicis. Pī, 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 pī. Es tās kā. Nu, redzam, Visla pievarēt. Nebija mums tik grūti. Pagājā 3 minūtes, kad esam pāri. Turpinam veiksmīgi ceļu uz nekuriem. Priekšā tuksnes. Tas ir īpašais, īpašais ceļš. Šie ir īpašie apskats objekti. Šie ir... Mums ir sagādājis Kristaps Driķis. Laipni. Sagatavot. Bezmaks. Sagatavot ceļš. Būs labi, būs labi. Protams, viņš pagaidām vēl neatklāja, bet es pieļauju, ka mūsu priekšā gaida nešādi vien vēl piedzīvē. Paliksim online un... Keep on rolling, baby. Turpināsim sekot mūsu notikumu.